Re, viss ēters ir te! Siguldā peldvietā pie Gaujas vakar pēcpusdienā pazudušo 5-gadīgo Evitu vēl nav izdevies atrast. Šodien palīgi aicināja brīvprātīgos, kas pārmeklēja upes krastus, līdz pat Murjāņiem. Evitas meklēšana turpinās, bet peldvieta, no kuras meitene pazuda, šodien klusa. Vairāk Vitas Ansretes reportāžā. Jau vairāk nekā diennakti atbildīgie dienesti meklē 5-gadīgo Evitu, kas vakara pulksten 2 pēcpusdienā pazuda šeit Siguldas pludmalē. Nespējot tikt galā pašu spēkiem, šodien policija palīgā lūgusi brīvprātīgos. Vēl vakar Evita kopā ar ģimeni un pēc acu liecinieku stāstītā ļoti daudziem atpūtniekiem no Svelmes patvērusies peldvietā. Kopš informācija par meitenes pazušanu pusčetros vakarā nonākus līdz policijai, Gaujas peldvieta ir slēgta. Meklēts arī visu nakti. Mēs no vakardienas vakara līdz pustrijām naktī esam meklējuši, diemžēl bez panākumiem. Un, kā saka, šorīt atkal atsākām no jauna. Notiku vieta ir šeit. Šeit mēs atrodamies. Gaujas upi līkumodami, ja sadalīti ir sektoros, abas Gauju krasti, 22 kopā. Principā tur arī notiek tā meklēšana šobrīd? Šobrīd viss Gaujas līdz pat Murjāņiem. Katru meža centimetru atkal un atkal pārsteigā brīvprātīgie, galvenokārt vietējie siguldieši. Pašajāk bērns un ir. Viena pati jūs? Nē, pārējā komanda aizbrauc ar mašīnu, es nācu apakaļ vēl vienreiz to ceļu. Gribēt atbildi. Skarba. Tāpēc iesim meklēt. Šīnī sektorā, diemžēl, mēs neko neesam atraduši arī, paldies Dievam. Tā kā atgriezīsimies. Bet attālāko posmu no Murjāņiem gar Gaujas krastu, kur zāle teju visur sniedzas līdz pat galvai, pārmeklējuši zemes sargi. Pilnīgi visu nav iespējams pārbaudīt. Mēs skatījāmies uz vietām, kur cilvēks varētu būt izgājis ārā gadījumā. Līdz šim neko neesam atraduši, bet meklēšanu turpinām. Un cerības, kā saka, ir beidzamās. Kopā ar zemessardzi atgriežamies notikuma sākuma punktā, kur vēl līdz vakaram ierodas arvien jauni un jauni brīvprātīgie. Meiteni meklē arī ūdenī. Cik es saprotu, līmenis ir krietni nokrities, un pastāv iespēja, ka varbūt kaut kur jau šī meklētā persona ir uzpeldējusi, ja viņa ir zem ūdens bijusi. Tā ir viena no versijām. Jā. Nu, pārbaudīsim visus krastus un pārbaudīsim, kas ir zem ūdens. Un katru, kas liksēs aizdomīgu vietu, tur mēs ienirsim un pārbaudīsim, vai tas ir zars vai kas cits. Vēl izmantots arī helikopters, apmācīti suņi, droni, termokameras. Nu, mēs meklēsim līdz pēdējiem kameram, neatradīsim meiteni. Ceru, kā meiteni nu, pēc iespējams ātrāk varēsim atrast. Bet versijas bija vairākas, nu kādas? Versijas ir vairākas, protams, kā ja bērns pazūd pie ūdens viena no versijām, kā bērns ir noslicis, bet tā nav vienīga versija. Bērns var arī aiziet varbūt uz mežu, nu, apmaldīties. Vēl līdz panorāmas sākumā meiteni nav izdevies atrast. Vita Onstrete, Olofs Verševits, Latvijas televīzija.